Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Matejs 20. Nodaļā. Bet viņa 11 mācekļi devās uz Galileju, uz to kalnu, ko Jēzus tiem bija norādījis. Un tie viņu ieraudzījuši pielūdza viņu, taču daži šaubījās. Jēzus piegājis klātiem sacīja, Man ir dota visa vara debesīs un virs zemes, tādēļ ejiet un dariet par mācekļiem visas tautas. Tās kristīdami tēva, dēva un svētā gara vārdā tās mācīdami turēt visu, ko es jums esmu pavēlējis. Un redzi, es esmu ar jums ikdienas, līdz laiku beigām. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam svētī mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija ir un notiek kā mūžīga patiesība. Āmen. Lūdzu sēdieties. Viena no mūsdienu akūtākajām problēmām ir vientulība. Lielbritānijā pat ir izveidots īpašs vientulības ministra amats. Arī Vācijā domā par šādas institūcijas ieviešanas nepieciešamību. Pētījumi apliecina vientulības problēma, jo īpaši skar 20 un 30 gadniekus. Mūsu individualizētajā sabiedrībā ir parasts par visu atbildību uzvelt atsevišķajam cilvēkam, lūk viņš pats vainīgs. Taču šī vientulības problēma ir kopīga. Visa sabiedrības atbildība lūk nākt pretī tiem, kuri jūtas no tās izslēgt un izstumt, jūtas kā malā stāvošie, kaut arī formāli piedar kādām grupām vai kopienām. Tā ir visa sabiedrības problēma, mēs pamazām to apzināmies un nosaucam vārdā, ka mūsu vidū ir daudz cilvēku, arī jauni, kuri jūtas vientuļi, un tā ir problēma. Jo cilvēkam ir tiesības nebūt vienam. Par to vēstīja arī vecākais radīšanas stāsts Bībelē, cilvēkam nav labi būt vienam. Neparasti, ka īpaši vientuļi jūtas arī daudz jauni cilvēki. Šodienas pasaulē vientulība izplatās ne tikai pie veciem cilvēkiem, bet arī tā saucamajā Y paudzē tiem, kam tagad ir no 18 līdz 35. Bet kas ir vientulība? To definē dažādi. Taču pazīstamākā definīcija saka, vientulība ir subjektīvi piedzīvojams stāvoklis, kad cilvēkiem savstarpējās attiecībās rodas nesaskaņa starp to, ko tie vēlas un kas tiem ir. Tātad vientuļš cilvēks ir tas, kurš no sirds vēlas vairāk vai mazāk dziļus sociālus kontaktus, taču to viņam nav. Runa ir, kā tu jūties. Cik laimīgs tu jūties ar to attiecību daudzumu vai mazumu, kas tev ir. Tu vari būt viens un pilnībā laimīgs, bet vari būt tīmeklī kopā ar simtiem Facebook draugu, bet justies biedējoši viens, jo ne ar vienu no viņiem tev nav nekas dziļāks. Daudz to sauc arī par Bridget Jones fenomenu. Pēc saspringts darba dienas, sanāksmēm, semināriem tu pārodies mājās un piepeši atskārti, ka esi vientulības pārņemts. Pa dienu tas vēl nav tik ļoti jūtams, bet vakarā vienam pašam istabā sēžot, tu skaudri apzinies, ka nav neviena, kam var piezvanīt. Interesanti, ka vecākai paudzei justies mazāk vientuļiem kā reiz palīdz sociālajie tīkli. Kad viņi skaipo ar tālu projām esošajiem bērniem vai mazbērniem, apmainās WhatsAppā vai Messengerī ar bildēm un īsām ziņām, Bet uz jaunāko paudzi bieži sociālajie tīkli iedarbojas pretēji, radot iluzoru un perfektu pasauli, kurai būtu jāatbilst, kurā jo vairāk tev draugi, jo labāk, taču, ja kvantitāte netiek līdzsvarota ar kvalitāti, tad vientulības epidēmijas mazināšanā sociālajie tīkli nevis palīdz, bet to tikai sekmē. To liecina pētījumi. Kāpēc tas tā ir? Nu, viens no iemesliem varētu būt augstās prasības pret sevi un citiem. Tās klišejas, kurā mums ir jāatbilst un kurās mums kā tādā prokrusta gultā ir kaut kā sevi jāietilpina. Mūsu gaidas un prasības pret sevi ir augušas.
ka tev ir 20, tad tev ir jābūt brāzmainai studiju dzīvei ar tusiņiem, dučiem, draugu, filozofiskām domu apmaiņām, spraigājošām attiecībām. Starp 20 un 30 tu gatavojies veicienam lielajā karjerā, nomakšķerēja pirmos darba piedāvājums, vienlaiks pavikdams jauns un pirmatnais. Pirms 30 karjera jau ir ieguvusi kāds apveidus, sākas ģimenes plānošana, precēšanās. Un ap 30 tev ir jau jābūt laimīgā laulībā, un tad tikai viss sākas un vienmēr tik uz augšu. Tās viss ir klišejas un stereotipi. Taču tie tiek tik priecīgām krāsām mēlēti, ka tad, kad kaut kas mūsu dzīvē ar to visu nesaskan, tad uzreiz jūtam, ka kaut kas nav labi ar mums. Mums patiešām mūsu laikā daudz ātrāk nekā jebkad agrāk ir vienmēr skaidrs tas brīdis, kad kaut kas ar mums nav labi. Mums ir jāsasparojās, mums ir jāatbilst kādiem klišejām, mums ir jāatbilst kādiem priekšstatiem. Un tas liek mums dzīvi optimizēt un pārvaldīt un iekārtot labāk un labot un piekrāsot un tur aiziet tik daudz enerģijas, ka vakarā uz divām apsēžoties mēs vairs neatceramies, kad pēdējo reizi mums ir bijis ar kādu nopietnu sarunu, ar kādu cilvēku, kas mums ir dārgs. Jo mūsu laikmets nav īpaši dāsns ar iespējām būt kopā ar citiem. Mēs mainam dzīves vietas un darbus, mēs nepazīstam mūsu kaimiņus, mēs dzīvojam bieži atstats no tām ģimenēm, no kurām mēs nākam, esam vienmēr aizņemti. Un arī ļoti daudz rūpes paņem rūpes par veselību, laika paņem daudz. Sports, joga, fitness, sekošana līdz tam, ko mēs ēdam un dzeram, tas viss paņem daudz brīvā laika. Un tad bieži laiks, lai ar kādu cilvēku justos dvēseliski vienots un saistīts pāri, paliek visai maz. Pirmais solis uz pārmaiņām ir šīs situācijas apzināšanās un tās neuztveršana par normālu. Un arī nekrišana panikā, ka nav iespējams ātri to mainīt. Jo redziet, ir lietas, kuras veidojas pamazām un arī risinās pamazām. Tādi ir lielie visu sabiedrību un laikmetu veidojošie musturi, paradumi, iezīmes. Un šīs problēmas apzināšanās un vēlme kaut kā to mainīt, kaut arī šobrīd nav saprotams kā, ir droša zīme, ka mēs atrodamies kādu risinājumu priekšā, kurus vēl nepazīstam. Bieži vien pats galvenais ir apzināties un izjust kaut nelielu vēlmi kaut ko mainīt. Un tā ir zīme, ka mēs esam kādas rītdienas priekšā, kādas rītdienas pasaules priekšā, kur daudz vairāk kā šodienas pasaule būs vērsta uz attiecībām, uz kopību, uz atvērtību un klātbūtni. Taču nu nevis tā kā bija agrāk, ka tur viss dzīvoja vienā sētā un tur dzimta dzīvoja kopā un ēda no viena galda pie viena galda, bet nevis tā kā agrāk, bet kaut kā citādāk, tā kā mēs vēl nezinām, tā kā mēs vēl to nepazīstam. Katrā ziņā tā, ka cilvēki vairs nebūs viens otram objekti, funkcijas, pozīcijas, kur varbūt vienīgā akceptējamā un tolerējamā saite cilvēku starpā būs kopība, kur cilvēki daudz savādāk kā tagad pazīs viens otru. No tas gan izklausās mazliet pēc zinātniskās fantastikas. Tomēr jāatzīst, ka sapnis par to, kāda šī pasaule varētu būt, sapnis un pūves pie šīs sapņa īstenošanas ir arī liela daļa no Jēzus dzīves un pasaules izjūtas. Tieši viņš sapulcināja kopā kādus pirmos dombiedrus un teica, man ir sapnis par pasauli un cilvēkiem, kādi tie varētu būt. Man ir sapnis par to, kā mēs varētu raudzīties uz Dievu. Un Jēzus sekotāji, vismaz gaišākie no viņiem, vienmēr ir mēģinājuši šo sapni iemiesot dzīvē. Taču, redziet, tā nekad nav bijusi tāda taisna virziena augšupejoša kustība. Visbiežāk ļoti saraustīta līnija, gan Bībelē, gan dzīvē. Filozofs René Girards to aprakst kā procesu, kurš atkārto vienu un to pašu musturu. Proti, Bībeles vēstījums piesardzīgi pavirzās trīs soļus uz priekšu
un tad izbijies no stāsta gaitas, no jaunā apvāršņa, no nākotnes, atraujās divus soļus atpakaļ. Tāpēc arī Bībelē mēs atrodam gan vietas, kuras vēstī par šiem trim soļiem uz priekšu, gan vietas, kuras turas pie šiem diviem soļiem atpakaļ. Līdz ar to tā kopīgā gaita ir lēna, piesardzīga, pa solītim, kuras par tādiem var atpazīt tikai no tāda lielāka atstatuma, lielākā mērogā. Nu tādi kā tādi zigzagi, kuri tikai no atstatuma atklājas kā virzību uz priekšu. Pamatā mēs katrs redzam pasauli tādu, kādu esam mēs paši. Bet ir daži mirkļi, dažas pieredzes arī mūsu pašu dzīvē, kur pamanam kaut ko aiz mūsu ierastā redzes lauka. Un tad vai nu mēs nobīstamies, vai arī sajūtam sevī kādu vilkmi, kas liek mums doties izpētīt, kas ir tur aiz iedomātās apvāršņa līnijas. Varbūt tieši tāpēc Jēzus nemitīgi aicināja mums būt kā bērniem, jo bērnos šī vilkme ir vēl ļoti izteikta. Viņu iekšējā pasaule vēl nav paspējusi nostiprināties un nocietināties, bet mēs zinām, tas ātri mainās un drīz vien. Ja ar mums nenotiek kas ļoti, ļoti labs, mēs atopamies notvērti savu vecāku baļpilno brīdinājumu un sodu un iepriekšējo paudžu likstu, un paša nespēka kaut ko mainīt tīkvā, un tad pārliecināt par šī tīkla pareizību un svētumu mēs turpinām tajā ņurkot visu mūžu. Atkal, ja vien ar mums nenotiek kaut kas ļoti, ļoti labs, un tīkla valgus kaut kas vai kāds nesarauj, un ja gadījumā tā notiek, tad mēs pirmie sadzirdām apustuļu Pāvila vārdus, jūs esat aicināti brīvībai. Cita starpā vientulības liksta. Ir arī viena no kolektīvi piedzīvoto traumatisko notikumu sekām, kuras pāriet no paudzes paudzē. Ja iepriekšējās paudzes piedzīvojušas kara šausmas un pieredzi, ka vienā dienā visi cilvēki, kurus tu mīli un kuri tev ir dārgi, iet bojā vai tiek aizvest uz Sibīriju, tad šī šausminošā pieredze rada ļoti dziļas bailes, ka tas var notikt atkal un atkal. Tās ir tik milzīgas, ka izplatās visā cilvēka iekšējā pasaulē kā tāds audzējs. Un ja vēl līdzīgas pieredzes piedzīvojuši citi tev apkārt, tad šīs bailes kā tāds neredzams tīklojums aptver visu paudzi, kopienu, laikmetu. Un jebkuru nākamo attiecību veidošana ir šo baiļu, torpedēta, ietekmēta. Bet bieži vien tās bailes ir tik liels, ka tu vairs nemaz nespēji izveidot attiecības ne ar vienu, jo nevēlies kādā x stundā atkal piedzīvot to pašu, ko toreiz. Un tā kā ar mums bieži nenotiek kaut kas ļoti, ļoti labs, kas saraud šo baiļu tīku, tas ietver sevī gan šo, gan nākamo paudzi, tās pāriet no paudzes paudzē. Un par to, ka tas tā var notikt vēstī gan Bībeli, gan mūsdienu psiholoģijas atziņas. Un tas nozīmē, ka ja cilvēkam, kurš patiešām pats ir piedzīvojis, ka vienā dienā viss dzīves sabrūk, un tad viņš nespēja veidot jaunas attiecības vai ir ļoti piesardzīgs iepretī jaunām attiecībām, tad tam ir racionāls pamats, jo viņš ir kaut ko piedzīvojis. Viņš negrib to pašu piedzīvot atkal. Taču tad, kad šīs bailes pārnesās uz nākamajām paudzēm, kad tās kā mantojums saņem šodienas cilvēki, tad tas racionālais pamats ir zudis. Un viens šodienas 30 gadnieks nesaprot, kāpēc iekšēji viņam ir tik grūti vai pat neiespējami veidot attiecības būt ar kādu kopā. Jo to visu torpedē neapzinātās no iepriekšējām paudzēm mantotās bailes, kuras viņš nemaz nejūt, jo tās neapzinās, vien izmisīgi cīnās ar šo baļu simptomiem, bet nespēj ar tiem tikt galā, jo netiek valkā no šo baļu tīkva, šī audzēja, kas ietver ne tikai viņu, bet visu paudzi, kā tāds iekšējs mantojums. Ir, protams, ļoti svarīgi apzināties šo problēmu, meklēt pēc tās iemesliem, bet redzēt šai pagātnes preparēšanai tikai tad būs jēga, ja tā būs saslēgta kopā ar sapni par to, kāda šī pasaule varētu būt.
Jo tikai tad, kad mēs esam gājuši trīs soļus uz priekšu un sajutuši savās plaušās nākotnes esības elpu, mēs drīkstam atkāpties arī atpakaļ un uzdrošināt kustināt tos pamatus, gan gaišos, gan tumšos, kas mūs ir veidojuši par tādiem cilvēkiem, kādi mēs katrs esam. Citādi, bez šīs sapņa, bez šīs nākotnes vilkmes, tā pagātne mūs apraks. Mēs pazudīsim tās labirintu muģekļos. Vienu lielu sapni baznīca svin šajā svētdienā, trīsvienības svētkos. Burtiski šajās dienās iznākušais jaunākās Ričarda Rora grāmatas Dievišķā deja, trīsvienība un mūsu pārveide, tulkojums latviešu valodā, sākas ar šādiem vārdiem. Viens pēc savas būtības nav nedz mīlestība, nedz smiekli, nedz dziesma. Viens var būt pirmkurs kustinātājs, neizdibināms, viss. Un ja viss ir viss un viss ir viens, tad viens ir izolēts, iegrimis sevī, nedz mīl, nedz smējas, nedz dzied. Divi, Iņ un Jan, tumsa un gaisma, vīršķais un sievišķais, dualisma pretmeti, ļaunā un labā nodalījums, tieksme pēc līdzsvara, labākā gadījumā sastapšanās, viens pret vienu, bet ne kopība. Trīs, sastapšanās trijatnē, kopība, daudznozīmība, noslēpums, mīlestība pret citu un pret citu mīlestību. Tā gremdējoties citos, atdodot sevi, mīlot, ziedot un smejoties, tā tiek radīts ceturtais, alvaži mīlēts un mīloši. Kristiešu Dievs, tāds, kādu to redzēja Jēzus, tāds, par kuru sapņoja Jēzus pirmo gadsimtu mācekļi, ir nevis vientuļš Dievs, kas valda kādā augstā tronī vēl augstākos augstumos pāri visam, bet gan Dievs attiecībās. Kopībā, pats triju personu kopība, kas palīdz katram cilvēkam nonākt šajā kopībā. Ja Dievs būtu tikai labs, viņš varētu mierīgi būt viens pats. Lai Dievs mīlētu, Dievs nevar būt vairs viens pats. Jo mīlestība, kura mīl viena pati, ziniet, tomēr vienmēr ir vairāk vai mazāk bišķīt destruktīva. Ja Dievs ir mīlestība, viņam ir jābūt diviem. Bet vai Dievs varētu dalīties ar citiem savā mīlestībā, priekā un sajūsmā? Dievam ir jābūt trijiem. Jo vislielākā laime ir, kad divi dalās priekā par trešo. Lai eksistētu indivīds, ir nepieciešams viens cilvēks. Lai izveidotos pāris, ir nepieciešami divi. Bet vai izveidotos kopiena, ir nepieciešami vismaz trīs. Un tikai, kad ir trīs cilvēki, tad ir iespējams pārkāpt pāri personiskajām interesēm, un šie trīs cilvēki, šī kopiena, var kļūt par iedīgu kādam kopīgam mērķim, kas paceļas pāri katru atsevišķām interesēm. Nākotnes pasauli, par kuru mēs pagājušu svētdienu runājām, šī caurspīdīgā esība, kurā visi uzticas viens otram, kurā visi uzticas visiem, ir patiešām kaut kas tāda triju pasaule. Atvērta un mīlošas kopienas pasaule. Nu, nevis tāds komunālais dzīvoklis, kur it kā viss ir kopā, bet katrs iebarikādējies savā istabā, katrs klausās savu kanālu. Un it kā kopīgajā virtuvē vār savus makaronus uz savus plītiņus, kuru vai to citi nenozakt pieķēdēt ar govs ķēdi pie sienas. Nākotnes pasauli ir kaut kas cits. Ar trīsvienīgo Dievu mēs nevaram atrasties noslēgtā telpā, svēgtā kopībā, tā teikt tikai četratā. Jo tas Dievs, par kuru sapņo Jēzus, nav tāds privāts Dievs. Kopība ar Dievu vienmēr nozīmē kopība ar citiem. Pie viena mēs varam pielikt punktu. Pie diviem
arī var pielikt punktu, ja izdodas. Bet pie trijiem vairs nevar to punktu pielikt, jo skaitīšana ir sākusies 1, 2, 3 un aiziet. Dievs, par kuru saka, ka viņš ir trīs, ir aicinājums 4., 5. Un miljardajam, jo tas nav vairs uz sevi vērsts un savu nabu pētošs Dievs, bet gan atvērts un aicinošs. Un ikreiz, kad mēs iedomājamies Dievu kā tādu monarhu, tādu kā faraonu, kas sēž milzu piramīdes pašā virsotnē, mēs faktiski noliedzam Jēzus Dievu. Jo tieši trīs izsaka Dieva dabu. Mīlestība, kas plūst no viena pie otra, no otra pie trešā, kur meklē 4., 5. Un miljardo. Dievs ir kā tāds vieglums, kas plūst no viena pie otra kā dejojot. Viņš, mīlestības pilnā trīsvienības kopība, kā dejojot pārveidot cilvēku kopienas, kuras ir ciešanu plosītas, ienaida domstarpību šķeltas. Viņš jūt līdzi apspiestajiem un radoši virza viņu dusmas pretī kādai taisnīgākai pasaulē. Paver izaino bezizējas, pārveido neglīto skaistajā, svin dzīvi par spīti ciešanām un mīl par spīti ienaidam. Un visu, kas ir, cenšas veidot pēc sava tēva un līdzības. Un kad es domāju par Dievu, man ir jādomā par Dievu, galvā to nosaka arī mans izvēlētā profesija. Es arvien vairāk domāju, ka Dievs ir kā tāds mirdzošs, kustīgs dzīves pavediens, virpulis, vilnis, kas šad un tad nošauc tev garām, aizvirpuļo kā tāds vēja radīts ziedlapiņu mākonis, kā tāda plūsma. Un grūtākais nav ar viņu satikties, bet šim vilnim, šim virpulim pieķerties un ļauties tā vieglumam, tā trajektorijai, tā sarunai, tā priekam. Pārvarēt šo iekšējo pretestību neko jaunu vairs negaidīt, ļauties liktenim, smagumam, kas tevi nomāc. Protams, nevajag krist panikā, ka tas neizdodas. Jo jāatceras, kas esam mēs, Un kas ir viņš? Viņš ir taurenis, bet mēs esam kāpuri. Vēl neizveidojušies taureņi. Un kāpuriem uz taureņiem skatoties bieži aprēpst galvu. Viņi cenšas taureni īsajā brīdī, kad vēnās kāpuru atstos saķer kustībā aprakstīt, definēt. Bet kad nāk tas nākamais īsais brīdis, tad kāpuru atklāja to, kas iepriekš nav bijis pamanīts, un visi kāpuru rēķini izjūk. Bet kad viņi tomēr pieskaras taureņa spārniem, un varbūt pat pieķeras taureņa virpuļojumam, kāpuros rodas neizskaidrojumā sajūta, ka arī viņi ir no tā paša materiāla. Un viss, ko viņi tādā brīdī saka un dara, ir Dieva valstība. Jā, tāds varbūt arī ir mūsu katra un visu kopīgais uzdevums šeit kāpuru pasaulē pārstāvēt taureņus. Sludināt, ka taureņi ir iespējami, ka daži jau ir redzēti, un ka taureņi mūsu vidū ir tāpēc, ka viņi gaida uz mūsu pārvērtību, uz mūsu lidojumu, ka taureņu pasaule ir atvērta un daudzveidīga, ka viņi nav tikai viens vai divi. Bet pati svarīgākā vēsts – Katrs kāpurs jau nes sevī nākotnes taureni. Un kad tu apzināmies, tad visa esība kļūst ļoti droša. Tad vairs nav nekā, no kā patiešām būtu jābaidās. Un to arī svinam šajos svētkos. To arī svinam iesvētībās. To svinam dzīvē, kurā nu ir daudz mazāk baiļu. Āmen.